Re, viss ēters ir te! Kas notiek šobrīd pašā Ukrainā, kur notiek smagākās kaujas, un tādēļ studijā esam aicinājuši kolēģi Gintu Amoliņu. Sveiks, Gintu, nesen pats atgriezies no Donbasa, kur aizvadīja vairākas dienas. Stāsti, lūdzu, kāda šobrīd ir situācija Ukrainā, kur norit smagākās kaujas? Paldies, Laura. Jā, patiešām šeit mēs redzam Ukrainas karti. Tumša sarkanā krāsa ir teritorijas, kuras Krievija bija okupējusi pirms 24. februāra, tātad Krīma, daļa Luhanskas un Donetskas apgabala austrumos. Gaišākas sarkanās ir tās, kuras Krievijas karaspēks okupējis pēdējos mēnešos pagaidu okupāciju. Un tās, kas iezīmētas tādās svītrainās krāsās, ir teritorijas, par kurām šobrīd notiek cīņas un tādas gaiši zilās ir tur, kur Ukraina ir veikusi pretuzbrukumus. Tiešām smagākās kaujas pat labam norit Donbasā. Mēs varbūt uzliksim karti, kur ir tuvāk šis reģions. Tātad Severodonetska, Lisičanska ir tās vietas, kur ar vien smagākās kaujas jau vairākas nedēļas. Krievijas spēki īpaši daudz izmanto artilēriju. Arī mums tur tiekoties ar Ukrainas karavīriem, viņi norādīja, ka artilērija ir tieši tā lieta, kur pat labāk Krievijai ir pārsvars. Taču, ja runa ir par kaujām starp karavīriem, starp kājniekiem, tad tur savukārt Ukraina spēja izrādīt nopietnu pretestību un tur pārsvars ir ukraiņiem. Tātad ar artilēriju ļoti smagas kaujas Severodonetskā, Lisičanskā, kā šodien norādīja Ukrainas aizsardzības ministra vietniece. Pat labam tur norit izšķirošās kaujas par Donbasu, kā Krievijas armijas vadība esot devus uzdevumu Krievijas spēkiem ieņemt aptuveni nedēļas laikā visu Luhanskas apgabalu. Tāpat arī Slovjanska, tur tiek ziņots, ka Krievijas spēki ar vienu koncentrē spēkus, lai dotos drīzumā iespējamā ofensīvā no izjumas puses, no ziemeļiem, no Limanas, no austrumiem, lai ieņemtu strateģiski svarīgo Slovjansku, tālāk jau arī Kramatorsku, kas ir Donbas apgabala pagaidu administratīvais centrs. Tāpat arī smagas kaujas par tiek apšaudīts ar artilēriju ceļš no Bahmutas uz Lisičansku, ceļš iet apmēram šeit, un šī ir tā vieta, kur šobrīd ir intensīvas apšaudes Krievijā cenšoties pārņemt šo te komunikācijas līniju, lai censtos nogriezt Ukrainas spēkus, kas atrodas šeit, taču līdz šim Ukrainai izdevies izrādīt pietiekami sīvu pretestību, un fronts līnija virzās ļoti maz par to, cik smagas un sīvas kaujas pat labam notiek tieši Donbasā. Mana kolēģe Paula Koškina ir sagatavojusi reportāžu par to. Kaujas Ukrainas austrumos arvien ir niknas. Turpinās cīņa par Severodonetskas kontroli. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis iepriekš paudis, ka cīņa par pilsētu varētu būt izšķirīga jautājumā par kontroli pār valsts austrumiem. Lai arī iebrucējiem nav izdevies Severodonetsku ieņemt, Ukrainas aizstāvjiem tur kritiski trūkst ieroču. Rietumu līderi ir skaidri norādījuši, ka Ukrainai un pārējai pasaulē ir jāgatavojas ilgam karam. Turpinās smagas cīņas Donbasā, iebrucēja koncentrē spēkus Luhanskas apgabalā un tuvākajās dienās gaidāma ofensīva. Tā informē apgabala administrācija. Situācija frontē kļūstot saspringtākai, arvien lielāka uzmanība tiek pievērsta gaidāmajam lēmumam par Eiropas Savienības kandidātu valsts statusa piešķiršanu Ukrainai, kas gaidāms jau šonedēļ. Ukrainā ik dienu tiek atrasts vairāk nekā 1000 sprādzienu bīstamu priekšmetu, norāda Ukrainas amatpersonas. Nesprāguši lādiņi un mīnas piesārņojušas teritorijas, kas ir lielākas par Lielbritānijas kopējo platību, bet atmīnēšanai trūkst resursu gan aprīkojuma, gan personāla ziņā. Paula Koškina, Latvijas televīzija. Tad lūk situācija ir Donbasā, taču runājot par pārējām šobrīd aktīvajām frontēm, dienvidos pie Mikulaiva, kas tiek ziņots, ka Ukrainas spēkiem izdodas virzīties pretuzbrukumā, radot nopietnas problēmas Krievijai, kas cenšas izveidot aizsardzības pozīcijas jau kādu laiku. Tāpat arī šeit pie Zaporižas tāpat tiek ziņots, ka Ukrainas spēkiem ir izdevies veikt zināmus pretuzbrukumus, un Krievijas spēki savukārt cenšas atkal pastiprināt savas pozīcijas šeit, lai mēģinātu apturēt šos te pretuzbrukumus. Tāpat Harkiva.
Pēdējās nedēļās Ukraiņiem izdevies atspiest Krievijas spēkus atpakaļ gandrīz pat līdz Krievijas robežai atsevišķās vietās. Un tur šobrīd arī Krievija mēģina kaut kā apturēt šo pretuzbrukumu, taču pat laban Ukraiņiem tos izdodas noturēt. Katrā ziņā Ukraiņas prezidents Volodimirs Zelenskis šodien brīdināja, ka tuvākajās dienās Krievijas agresija var vēl pastiprināties īpaši arī Donbasā, ņemot vērā to, ka politiskajā arēnā Eiropas Savienība lemj par to, vai piešķirt Ukrainai Eiropas Savienības kandidāta valsts statusu.